Labvakar, RTV skatītāji, ir otrdienas vakars, un kā ierasts šajā laikā, mēs tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Ugunsdzēsēji un glābēji katru dienu dodas palīgā iedzīvotājiem gan lai dzēstu uguns nelaimes, gan arī lai pēc ceļu satiksmes negadījumiem no avārijās iesaistītajām automašīnām atbrīvotu cietušos. Glābšanas dienesta pieredze liecina, ka iedzīvotāji dažādās autonegadījumu situācijās nereti apjūk un nezina, kā pareizi rīkoties. Lai atgādinātu cilvēkiem par pareizu rīcību, gada nogalē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests rīko akciju. Zinošākajiem ir iespēja savā īpašumā iegūt arī ugunsdzēsības aparātu. Ko darīt situācijā, ja braucot savā automašīnā pēkšņi sajūtat dūmu smaku? Šādu jautājumu glābšanas dienas darbinieki uzdod ikvienam akcijas dalībniekam, kurš gada nogalē iepriekš norādītā laikā dodas uz kādu no ugunsdzēsības depo. Realitāte uz ceļa šobrīd rāda to, ka cilvēki pirmkārt apjūk, nesaprot vairs neko darīt, nekā darīt, un tad tas mūsu aicinājums ir zvanīt 112. Un tad glābēji būs palīgā un arī palīdzēs nodzēst šo ugunsgrēku. Ja tas apjukums nav tik liels, tad izvērtēt situāciju. Arī, protams, jāzvana glābējiem, bet vispirms ir jāparūpējās par savu drošību. Pirmais, kurš visprecīzāk zina pastāstīt, kā pareizi rīkoties situācijā, kad noticis ceļu satiksmes negadījums, savā īpašumā iegūst ugunsdzēsības aparātu. Lai katrā mašīnā būtu šis ugunsdzēsības aparāts, varbūt tas laimīgais pirmais, kurš pie viņa tiks, varēs uz svētkiem kādam savam paziņam, kuram varbūt viņš zina, ka nav, uzdāvināt, lai mēs visi būtu drošībā. Jo šī jau ir tā... Tas galvenās tā doma ir tāda, ka mēs katrs esam atbildīgi par sevi, bet ja mēs būsim parūpējušies par to savu drošību, drošāk būs arī visi apkārtējie. Un tad mūsu tas uzdevums un tā doma ir atgādināt, rosināt, parūpēties par savu drošību, un tad arī visi pārējie mēs būsim drošāki savā ikdienā. Valmierā uz ugunsdzēsēju glābēju jautājumiem visprecīzāk zināja atbildēt pensionārs Valdis. Pēc iespējas ātrāk novirzīties kaut kur malā, lai neradītu kādu sastrēgumu, izvērtēt situāciju, zvanīt uz 112, skriet, taisīt bagāžnieku vaļā, meklēt savu ugunsdzēsības aparātu un sākt kaut ko darīt. Jā, labi, skaidrs. Man vajadzētu nedaudz sīkāk. To visu mēs zvanam ugunsdzēsējiem sēžot mašīnā? Nekāpēc. Pēc iespējas uz mašīnu vajadzētu ātrāk atstāt. Un visi, kas tur iekšā, tos vajadzētu evakuēt, lai nebūtu briesmas. Jā, pareizi. Un ko mēs darām ar aizdedzi? Mašīna paliek rūcot? Nē, protams, vajadzētu visu izslēgt. Lai gan kungs savulaik ir apguvis, kā lietot ugunsdzēsības aparātu, viņš atzīst, ka šīs zināšanas labprāt papildinātu. Nav jau glābiņš tas, ka viņš tev tur mašīnā, jā. Glābiņš tas, ka tu māk ar viņu rīkoties. Bet jums mašīnītē ir tagad ugunsdzēsumais? Protams, pat pārbaudīts ir, un es daudz maz sakoju tam visam līdzi, jo es zinu, ka ir kaut kāda arī tur. Sodi un sankcijas. Kausar glābšanas dienas darbinieki ugunsdzēsības aparātam obligāti jāatrodas katrā automašīnā, jo ārkārtas situācijā tas var būt vienīgais glābiņš. Šo ugunsdzēsības aparātu ir ļoti viegli lietot. Tātad arī pirms, tad, ja nopērk iegādājamies ugunsdzēsības aparātu, šeit arī virsū ir instrukcija, kā viņu pareizi lietot. Tātad īsumā mēs paņemam ugunsdzēsības aparātu, izvirzam, izraujam ārā šo sprostapu, kas neatļauj ugunsdzēsējiem aparātam pašam no sevis nostrādāt, izraujam viņu ārā un pa šo uzgali nāks ārā šajā gadījumā pulveris. Tad šo uzgali virzam ugunsgrēka virzienā, spiežam augšā uz rokturīša un nāks ārā dzēšanas vielu, mēs varēsim dzēst ugunsgrēku. Šādas akcijas notiks arī nākamajā gadā dažādās Latvijas pilsētās. Par to norisi iespējams uzzināt, sekojot līdzi Facebook. Šogad balvai kilograms kultūras varēja pieteikt arī kultūra vietas. Un viena no Vidzemē pieteiktajām vietām ir autobusu pietura Gulbenes novada Šķieneros. Līdz šai vasarai tā bija parasta pietura vieta autobusam. Kādas ir daudz viet Latvijā, bet tagad tā savā ziņā ir mākslas darbs, kas tapis kā vietējo jauniešu dāvinājums Latvijas simtgadē. Krāsaina mozaika, kurā attēloti gulbji, kas ir novada simbols, un ziemeļblāzma, kas savukārt simbolizē tiekšanos uz savu sapni. Stradu pagašs Šķienera autobusu pieturā tagad piestāja ne tikai maršruta autobusu, bet arī viegli auto, jo neviens vien garām braucējs vēlas apskatīt tuvāk šo ceļmalas košu akcentu. Bet, protams, visatzinīgākie vērtētāji jau ir paši vietējie iedzīvotāji. Ļoti skaisti, pārdomāti skaisti malači mākslinieki, ka tādi mums labi bērni. Ļoti patīk, ļoti, ļoti esmu sajūsmā.
Vismaz ir prieks atnākt kaut kur paskatīties. Nu, visi priecājās par šito pieturu, kas smaga pietura. Jā. Šo apjomīgo mozaīku īstenojas mākslinieca Linda Riņķi. Šķiener ir viņas dzimtā puse, bet tagad viņa dzīvo Spānijā. Savukārt mozaīks mācījusies veidot Jaunzēlandē. Tā meitenes te stipri strādāja, bija jau te puikas palīgā, un meitenes arī. Šeit jau nu paliks piemiņa ilgi. Es ceru, ka nekas nesabojās. Ļoti skaisti, vienreizai skaisti. Vēl to vajadzētu skaistu sataisīt, te pavisam būtu glauni. Tas šķiener ir pirmā vietā. Bet pat iniciatīvu pietura vietas pārtapšanai pieder strādu pagastu kultūras un jaunatnes darba organizatorei Alisai Rubinai Dūnei. Ideja radās tā, ka tā kā Gulbenes novadā tika tā kā radīts projekts 100 gulbi Latvijas simtgadei. Un katram pagastam bija jāizveido kāds vides objekts vai vēlams izveidot kādu vides objektu, kurā ir iekļauti šie gulbi, kas arī reprezentē Gulbenes novadu. Un tad nu, man kaut kā radās doma, ka mēs varētu mūsu vides objekts varētu būt pietura, tā objekts, ko ikdienā izmanto ļoti daudz cilvēku, braucot uz skolu, darbu. Un, jā, un es zināju, ka mums no Šķieneriem nāk tādā mākslinieca Linda Riņķe, kuru arī uzrunāju un kuru piekritā pievienoties šim projektam. Viņa Jaunzēlandē bija apguvusi mozīkas mākslas šo tehniku un piekrita braukt uz Latviju speciāli šim pasākumam un savā dzimtajā ciematā izveidot šo te skaisto vidus objektu. Linda Riņķi kā mākslinieca veidoja mozaikas pamatu, bet daudzos citus darbus te palīdzēja veikt pagasts cilvēki, galvenokārt jau jaunieši. Tad mēs ar jauniešiem nokrāsojām, mazliet tā kā aiztvērām ideju no mozaikas tehnikas, bet vienkārši pārkrāsojām visu arī aizmuguri. Un arī otrā pusē tajā pieturā mazu elementiņu no šī visu iekļāvām. Atsaucība no vietējiem cilvēkiem bijusi liela, arī lai sagādātu mozaikai nepieciešamās flīzes trauku gabaliņus. Un tā kopā radies simbolisks veltījums Latvijas simtgadē. Doma ir tāda, ka gulbi lido atpakaļ mājās, tā kā uz Gulbenes pusi, tāpēc arī viņi ir vērsti. Un tā ziemeļblāzma, nu jā, ziemeļblāzma ir vienkārši skaista tāds kā pievienotā mākslinieciskā daļa, jo arī Lindai tāpat kā man ziemeļblāzma ir kaut kas tāds, ko mēs gribētu savā mūžā ieraudzīt, un tad, ja ne, mēs to varbūt neredzēsim dabā, bet mēs to varam ieraudzīt šeit. Pieturā. Šī pietura ar savu košo un simbolisko mozaiku ir arī apliecinājums tam, kā laba ideja var rosināt kopīgam darbam savai dzimtajai pusei. Skolēnu mācību uzņēmumi ar katru gadu kļūst arvien populārāki. Madonā aizdīts skolēnu mācību uzņēmumu tirdziņš, kam dots nosaukums Cits bazārs. Un jāteic, ka tajā jauno uzņēmēju tirgotāju netrūk. Pasākumā piedalījās teju 80 skolēnu mācību uzņēmumu. Ar radošajām un inovatīvajām biznesa idejām iepazinās arī mūsu kolēģi no Madonas. Inovatīvas idejas, radoša pieeja, rūpīgi gatavots produkts un vēlme maksimāli labāk prezentēt savu biznesa ideju, nu pat bija jaušama Madonā, kur nu jau par ikgadējo pirmsvētku tradīciju kļuvušajā skolēnu mācību uzņēmuma pasākumā Cits bazārs ziemā, ar savām biznesa idejām un radīto produkciju apmeklētājus iepazīstināja vairāk kā 80 skolēnu mācību uzņēmumi. Mēs piedāvājam tādus maisiņus, mēs piedāvājam apsveikumus, pārsliņas, skaistu eglīti. Mēs esam ieraduši, ka piemēram saņemam končas tūtēs, bet mēs izdomājam tā kā eglītes formā, lai būtu foršāk un interesantāk. Bija vēl šitādi piekariņi, šitādi maisiņi. Un šitādus maisiņus, kā mēs tagad esam uztaisījuši, tādus veikalā nopirkt nevar. Mēs iepērkam no Latvijas lauksaimniekiem ķiplokus baltos, turam viņus 2-3 nedēļas tveicēšanas skatlā 70 grādos. Viņi dabīgi kļūst melni, iegūst 2x vairāk antioksidantus, kā arī pavisam citu garšu. Latvijas šobrīd izmanto viņu restorānos, tāpēc gribam parādīt cilvēkiem, lai arī ir mūsu mājās. Jāuzsver, ka melnais ķiploks nenoliedzami ikvienu piesaist ar savu īpaši pārdomāto vizuālo tēlu. Savukārt Gulbenes puses jaunieši ar racionālu pieeju un dabas resursu audzēšanu. Ir šādas te baterijas no datoru pakām. Mēs viņus otrreizēji pārstrādājam. Tikai tu otrreizēji pārstrādi. Līdz ar to mēs veidojam lietas, kas cilvēkiem ikdienā ir ļoti noderīgas, kā powerbankas, ir telefonārijās baterijas, ar ko var uzlādēt telefonus, kā arī šādas te lielajaudas LED lampas. Kāpēc pirkt jaunas baterijas, ja mēs varam izmantot vecos resursus, kuri vēl ir gandrīz pilnībā jauni?
Tādā veidā radās doma izveidot kaut ko, kas vēl nav redzēts. Kauss ir lielākā daļa dalībnieku liels atbalsts skolēnu darbā ar viņu vecākiem, kas nereti ir gan idejas iniciatori, gan palīgi ražošanas procesā. To akcentē arī Paula, kuras stendā videi draudzīgi līnu auduma izstrādājumi. Mūsu pats pirmais produkts ir linu auduma soma tieši apaviem, kur katra kurpīte ieliekas atsevišķi un tā nesasmērēsies vai nesaskrāpēsies. Un katru kabatiņu noslēdz ar klipsīti, lai apavi neizkristu ārā. Es sapratu, ka ejot uz pasākumiem nav glīti pie kleitas ņemt līdzi apavus rimī vai maksimas maisiņā, ka vajadzētu kaut ko šikāku un skaistāku. Jāpiebilst, ka Eiropā un Latvijā tik ļoti aktuālos plastmasas maisiņu aizstājējus novērtējuši gan paši madonieši, gan žūrija Latvijas mēroga cits bazārs pasākumā Rīgā. Šis pasākums notika cilvēcības centrā Domina, un tur mēs tikām izvirzītas uz nomināciju labākā pārdošanas komanda, bet mēs dabūjām simpātiju balvu no banku augstskolas. Un piedalījāmies arī Madonas uzņēmēju parādē, un pats pirmais tirdziņš mums bija mārciņdienas tirdziņš mūsu skolā, kur mēs iegumām videi draudzīgākais produkts. Skolēnu mācību uzņēmumu cits bazārs notiek Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras projekta inovāciju motivācijas programma ietvaros, un to rīko Latvijas lielākā izglītības organizācija Junior Achievement Latvija, un tiek vērtēts kā vērā ņemams ieguldījums skolēnu izaugsmē. Uzņēmēju darbības veicināšana ir vistiešākajā mērā saistīta arī ar izglītības kompetenču attīstību un jauno saturu, jo šādā veidā mēs tiešām dodam iespēju bērniem patstāvīgi jēgpilni mācīties galu galā no idejas caur kļūdām, caur secinājumiem, pašvērtējumu nonākt līdz rezultātam, līdz gala produktam, padomāt arī par šī produkta pārdošanas iespējām. Es domāju, tas tiešām ir apsveicami, ka šī tradīcija mums novadā ir, un katru Ziemassvētkus mūs ieskandina skolēnu Ziemassvētku tirdziņš. Jaunieši tiešām ir malači, un mēs jau atkal varam teikt, ka mums ir rekords skaits jauno uzņēmēju, un es tiešām priecēju, un tādas sistēmas strādā, un jauniešiem ir motivācija būt uzņēmējiem. Manuprāt, viena no atziņām dzīvē ir, ka nevajag upurēt laimi par labu panākumiem, jo galvenais ir būt laimīgam. Bet es domāju, ka veicot savu uzņēmējdarbību, tu vari apvienot abus vienā. Tu vari būt laimīgs un gūt panākumus. Un es to novēlu katram jaunietim darīt to, kas viņam patīk un lai viņam izdodas un lai viņš ir laimīgs. Jāpiebilst, ka jaunos uzņēmumus vērtēja kompetenti žūrijas locekļi, tai skaitā uzņēmēji novada domes un Svedbank pārstāvi, noslēgumā apbalvojot uzvarētājus 7 nominācijās. Šis ir 3. Gads, kad tiek atklāta ziemas koncertzāle Siguldā, bet šogad ir mainīta tās atrašanās vieta. Ziemas koncertzāle nu darbosies Siguldas pils kompleksā, kur Ziemassvētku gaidīšanas periods solās būt gana aktīvs. Ziemassvētku noskaņu šī gada koncertzāles pirmajiem apmeklētājiem palīdzēja radīt vispirms jauno koka darinātie Jāņa Jaunsudramiģa baltās grāmatas tēli, kas izvietoti parkā. Savukārt iekštelpās par atmosfēru gādāja Siguldas novada pūtēju orķestris, līdzīgi kā iepriekš arī šogad gādāts par dažādām interesantām aktivitātēm. Lielāku akcentu, kā jau jūs redzat, dārzi ir apdzīvojuši balti zaķi. Mēs akcentu gribam likt tieši uz bērniem, jo bērniem tiek piedāvāts, ja nemaldos, veselas 6 bezmaksas programmas, kur viņi var gan darboties līdz, gan klausīties, gan skatīties, gan paši piedalīties. Un šie te lieliskie baltie zaķi arī piedalās. Mēs esam tādu zaķu loteriju sagatavojuši šogad tātad ģimenēm nākot. Bērni varēs tos zaķus gan saskaitīt, gan atrast, nezinu, zaķim Jancim sievu vai draudzenīti vai brālīti vai māsiņu, jo arī šeit apakšā dzīvo stāsts. Un tieši tāds pats stāsts ir šogad pirmo gadu. Mums ir Ivar Mēlīša lieliskie karuselīši 2, tātad arī aiz manis ir tā ir baltā grāmata. Nu, es domāju, bērni noteikti ir lasījuši, es ceru, ka ir lasījuši pasaku, jā. Stāstu un tur tālāk savukārt ir 4 gada laika karuselīčs, kur arī apakšā tas katrs bērniņš to savu īpašo stāstu var izdomāt, jo tur ir gan vilks, visi mūsu meža zvēriņi, lācis, laps. Mērķis ir tiešām uzburt pasaku. Varbūt, ka tā noteikti nav tik pilnīgi, kā gribētos, bet mēs katru gadu liekam kaut ko klāt.
Turpat netālu atrodas arī nesen restaurētā radošā māja, kur mājvieta ir arī Siguldas mākslas skolai Baltais flīģelis, un tur daudz aktivitāšu mazākajiem Ziemassvētku gaidītājiem, kas var izpausties gan muzikāli, gan mākslinieciski, piedaloties rūķīšu darbnīcā. Rūķu darbnīcas ir jau tradicionāls pasākums, kas parasti notiek Baltajā flīģelī, tātad mākslas skolā. Un tur mums ir vienu sestdienu, kad nāk rūķi no pilsētas bērni vecākiem un taisa dāvniņus. Šogad mēs pirmo gadu esam pilsas kompleksā. Parasti mēs cepam arī piparkūkas, veidojam kartiņas un mazas dāvaniņas, ko iepriecināt draugus. Būtiska daļa jebkurā Ziemassvētku pasākumā ir tirdziņš, un Siguldas pils parka kompleksā viesi varēja iegādāties produkciju, kas ir veidota tepat Siguldā, kā arī novērtēt vidusskolas skolēnu uzņēmumus, kas dienas garumā piedāvāja savus darinājumus, sākot no konditorejas līdz dažādiem koku izstrādājumiem, rotaslietām un aksesuāriem. Viktors bija turēts rozes līgavaiņas. Viņš savai mīļotēji rakstīja vēstules, aicināja satikšanos Gūtmaņalā. Nu, mēs jau sešas sezonas rakstam vēstules, rakstam ar tušu, ar spalvu, uz speciālu papīru, ko mēs gatavojam no pašvaldības dokumentiem, tātad rokas lējuma papīra. Nu, un šeit var redzēt arī mūsu izstrādājumus, gan apsveikuma kartas, grāmatzīmes, aploksnes. Šeit var uzrakstīt, es tevi mīlu, īpašā aploksnē ielikt, aizsaitēt, aizzīmogot. Pārsteigt kādu savu mīļo. Mēs pārdodam gardumus, kuri ir gatavoti tieši ar mīlestību saviem klientiem. Šis ir atsevišķs un šis ir atsevišķs uzņēmums, bet mēs visi esam no vienas skolas. Pozitīvas emocijas un savā ziņā ceļojuma pagātnē sniedz Ināras Liepas ceļojošā leļļu mākslas muzeja izstāde Kofermājuņu ceļojums, kur katrai lelei ir savs stāsts. Vecākajai lelei ir pat vairāk nekā 200 gadu. Toties visnobružātākais spēļu lācītis atradis savu ceļu atpakaļ uz Latviju no Sibīrijas. Lāču Tedijs Senči, principā Lācis Tedijs izrādās šogad 110. Jubileju, un tur ir stāstiņš par to, kāpēc Lācis Tedijs, kāpēc tieši viņu tā sauc. Tur ir stāsts ar Amerikas prezidentu, bet jā, tā kā, nu tas ir interesanti. Ziemas koncertzāle Siguldas pils kompleksā darbosies līdz 26. decembrim. Ikvienam būs iespēja apmeklēt skanīgus Siguldas amatiermākslas kolektīvu koncertus, apgūt paaudžu paaudzēs mantotās tradīcijas, piedalīties bluķa vilkšanā un izmēģināt Ziemassvētku danču soļus. Ar šo vēsti arī raidījumu noslēdzam un tiksimies jau rītvakar. Visu labu! Mēbeļu veikali četras istabas plašā klāstā piedāvā kvalitatīvas mēbeles visam jūsu mājoklim. Tieši tagad veikalos četras istabas fantastiskas atlaides līdz pat 40%. Liels un ērts stūra divāns tikai par 499 eiro, ietaupi 41 eiro. Izveido savu virtuves dizainu pats. Vairāk nekā 50 moderni virtuves moduļi sākot no 12 eiro. Jaunums veikalos četras istabas, dažāda izmēra un dizaina skapji ar bīdāmām durvīm, kas iederēsies jebkurā mājoklī. Tikai decembrī un janvārī mēbeļu veikalos četras istabas bezprocentu kredīts sadarbībā ar Inkredīt Group. Izmanto iespēju un nepārmaksā. Vairāk par akciju mājaslapā četrasistabas.lv un veikalos Valmierā, Cēsīs un Limbažos. Ziemassvētkos iemirt Skaņākalna dabas parks Maselcā. 25. decembrī no 2015. Skaņākalna dabas parkā iedegsies sveču taciņas vairāk nekā 3 km garumā. Pie sapņu trepēm varēs vērot gaismas šovu, savukārt rūķi takā darbosies Čuču Muižas rūķi. Ar koncertiem Skaņākalnā uzstāsies Normunds Rutuls un Dzeguzīte. Tiekamies 25. decembrī sveču mežā Skaņākalnā. Jūs esat pelnījuši labāko. Radiatori un Kermijas siltās grīdas radīs komfortu jūsu mājās. Apkures katli no vadošajiem Eiropas ražotājiem.
Mūsu pieredze projektēšanā, uzstādīšanā un apkalpošanā jau 26 gadi. Uzticiet savu problēmu risināšanu mums. Mēs garantējam kvalitatīvai precei labākās cenas. SB Siltumtehnika, Maskavas 444B un visā Latvijā. SB Siltumtehnika. Liesmālāsiet jaunajiem uzņēmējiem labas idejas. Izglītības iestādes veiks atkrituma auditu, lauž Sozoliņas svētku virtenes, dzied senioru kori. Balsts autotransporta direkcija apstiprinājusi izmaiņas līguma soda apmērā par braukšanu bez biļetes JVTO Valmiera reģionālajos starppilsētu un vietējas nozīmes maršrutu autobusos. Minimālais līguma soda apmērs ir 22 eiro, par bagāžu un dzīvnieku pārvadāšanu bez biļetes 5 eiro. Līguma sods Valmieras pilsētas maršrutu autobusos paliks nemainīgs, tie ir 8 eiro. Izmaiņas spēkā stāsies nākamā gada 15. janvārī. Naktī vidzemē debesis klās mākoņi, taču nokriši nav gaidāmi. Arī dienā apmācies un vietām īslaicīgi snigs. Pūtīs dienvidu dienvidaustrumu vēja ar ātrumu 1 līdz 3 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra no mīnus 4 līdz mīnus 7 grādiem, savukārt dienā tā solās būt no mīnus 2 līdz mīnus 4 grādiem.